Katra 5. Latvijas mājsaimniecība atrodas enerģētiskās nabadzības riska zonā. Tas ir viens no augstākajiem līmeņiem Eiropā. Pabalsti, protams, ir glābiņš šeit un tagad, taču tas nav ilgtspējīgs risinājums. Vai mūsu platuma grādos enerģētiskā nabadzība ir nesalaužams lāsts, un vai zaļā enerģija mūs no tā paglābs? Jā, vispirms jāsaprot, ka ar enerģētisko nabadzību saprot to, ka iedzīvotājiem vai nu ir grūtības samaksāt apkures rēķinus, vai viņi tērē ļoti lielu ienākumu daļu šim mērķim, vai arī viņi dzīvo mājokļos, kas nav pietiekami apkurināti, kur pārāk zema tā temperatūra ir. Tieši tāpēc, lai ietaupītu naudu. Un Latvijas gadījumā, protams, mums ir lielāks izaicinājums tas, ka mēs esam vairāk ziemeļu valsts un ir šis augstais laiks un augstais periods garāks, tomēr tas noteikti nav iemesls tam, ka mēs esam tādā nolemtībā par to, ka mums vienmēr būs šī enerģētiskā nabadzība, jo faktiski tas ir 3 galvenie iemesli, kāpēc Latvijā ir šis rādītājs augstāks nekā vidēji Eiropas Savienībā. Un viens iemesls ir tāds, ka mums ir dzīvojamo ēku fonds ir ļoti novecojis, un viņš ir viens no vecākajiem Eiropas Savienībā, un arī no Baltijas valstīm raugoties, mums ir šis dzīvojamo ēku fonds visvecākais vidēji. Otrs iemesls ir tāds, ka mēs esam diezgan atkarīgi no fosiliem energoresursiem. Pamatā tas ir dabasgāze, siltumapgādē, un tagad mēs pieredzam, ka notiek kaut kādas ģeopolitiskas krīzes, tā uzreiz šī cena kāpj, kaut arī tas ir tālu no mums, tas mūs tiešā veidā ietekmē, un tad ir šie augstie apkures rēķini. Un trešais, protams, ir tas, ka tas viss ir saistīts ar iedzīvotāju ienākumiem. Un Latvijā ir viena no augstākajām ienākumu nevienlīdzībām Eiropas Savienībā. Vidēji varbūt mūsu ienākumu līmenis izskatās labi, bet tas sadalījums ir nevienlīdzīgs. Ir daļa sabiedrības, kas ir ļoti turīga, un tad ir daudzi, kuriem ienākuma līmenis ir zems. Mēs esam faktiski ļoti iekavējušies ēku energoefektivitātes uzlabošanā. Piemēram, Igaunija un Lietuva ir bijuši daudz aktīvāki, gan būvējot jaunus mājokļus, gan renovējot, nosiltinot esošās dzīvojamās mājas. Mums šis process ir bijis ļoti lēns, un ir jāapzinās, ka mums tiešām ir tāds pamatīgs mantojums. Mums padomju laikā sabūvēts ļoti liels dzīvojamo ēku fonds, un arī, protams, ir ēkas, kas ir vecākas, un mēs neesam laicīgi un pietiekami šīs ēkas uzturējuši un atjaunojuši. Kas nozīmē, ka pat neraugoties uz klimata lietām, pat neraugoties uz emisijām, mūs visdrīzāk sagaida mājokļu krīze, tāpēc, ka šīs ēkas tehniski noveco un viņām ir steidzami nepieciešams viņas atjaunot tīri tehniski. Pat nerunāju par nosiltināšanu, un sagaida liels izaicinājums. Jā, šobrīd ir aprēķināts, ka būtu nepieciešami 33 miljardi eiro, lai nosiltinātu gan dzīvojamā, gan nedzīvojamā ēku fondu līdz 50. gadam atjaunotu. Un tas apjoms ir, protams, milzīgs, un tajā brīdī, kad eksperti par to runā, viņi smaida, jo saprot, ka nav saprotams, kā to vispār mēs varētu pacelt, jo nav tik daudz publisko un privāto līdzekļu, lai mēs tos varētu mobilizēt un tādā relatīvi īsā periodā atjaunot. Un, protams, varētu likties, ka vilciens ir aizgājis, mēs visdrīzāk nevarēsim pagūt. Tiešām esam bijuši pārāk lēni, un tam ir savi iemesli Latvijā, kāpēc iedzīvotāji nav bijuši pietiekami aktīvi. Bet no otras puses, raugoties, mums īsti nav variantu, jo šīs ēkas arī tehniski ir jāatjauno vienkārši tāpēc, lai iedzīvotājiem būtu droši tur turpināt dzīvot, lai nebūtu tā, ka vienā brīdī viena pēc otras mājas tiek atzītas par neapdzīvojamām. Un tāpēc savā ziņā mēs esam daudz nokavējuši, bet patiesībā sakot, mums īsti nav izvēles. Ja mēs varam gaidīt to nākamo mājokļu krīzi, vai arī skatīties, kā mobilizēt tos līdzekļus un runāt Eiropas Savienības līmenī par kaut kādu kopējo programmu, kopējiem aizņēmumiem, lai tiešām virzītu šo mājokļu atjaunošanu. Jā, zaļā pārēja pavisam noteikti palīdzēs mazināt enerģētisko nabadzību, jo
Zaļā pārēja ietver daudzas lietas, kas nav tikai saistītas ar klimatu, protams, bet attiecībā uz klimatu un emisijām. Tad energoefektivitātes uzlabošana ir viena no tām būtiskajām lietām. Un tas ēku renovācija pavisam noteikti mazinās enerģētisko nabadzību, vienkārši samazinot apkures rēķinus. Un otrs puses iešana projām no fosilējiem importētajiem energoresursiem, kas ir dārgi, cenas ir svārstīgas, bet ilgtermiņā viņi nekļūs lētāki. Tas, protams, arī palīdzēs samazināt izdevumus iedzīvotājiem. Bet, protams, būtiski ir ievērot tādu taisnīgas pārejas principu, ka mēs maksimāli atbalstam to iedzīvotāju daļu, mazāk turīgo iedzīvotāju daļu, kuri paši nevar atļauties nomainīt apkures risinājumu, piemēram, no gāzes katla vai gāzes katlu uz siltumsūkni vai nosiltināt savu ēku, jo tas prasa lielas investīcijas, neapšaubām. Un ir svarīgi šīs valsts atbalsta programmas, kas faktiski savās līdzekļus no piesārņotājiem, no turīgākās iedzīvotāju daļas, no tiem, kas reāli ir atbildīgi par klimatu pārmaiņām, un tad caur šiem atbalstiem palīdz pārējai sabiedrības daļai, kuri faktiski nav atbildīgi par to, jo viņu dzīvesveids nav tāds, kas veicinātu šīs negatīvās izmaiņas. Un ir ļoti būtiski, ka visās atbalsta programmās ir ievērot šis taisnīguma princips, kad vismazāk turīgākajām mājsaimniecībām, tām, kas pakļauts enerģētiskai nabadzībai, ir vislielākais atbalsts, gan tīri finansiālā izteiksmē, gan tehniskā palīdzot vispār pieteikties un ieviest šos risinājumus.